Re, viss ēters ir te! Skaidra pozīcija, diplomātiski nelaipojot par notiekošo Krievijā, ir ne tikai steidzami nepieciešama, bet arī neaizstājama. Tā lēma Saeima, pieņemot paziņojumu, kurā stingri nosoda Krievijas opozīcijas līdera Alekseja Navaļnija politisko motivēto aizturēšanu un notiesāšanu un pieprasa viņa atbrīvošanu. Saeima arī pauž satraukumu par demokrātiskās opozīcijas, pilsoniskās sabiedrības un mediju apspiešanu un vajāšanu Krievijā. Turpina Madara Līcīte. Paziņojuma pieņemšana ir skaidra pozīcijas paušana, iestājoties par cilvēktiesībām un starptautisko tiesību ievērošanu mūsu kaimiņu valstī. Tā norāda Saeimas ārlietu komisijas vadītājs. Uzsverot, ka Eiropas reakcijā jābūt konsekventai un samierinieciskums nedrīkst kļūt par pašmērķi. Fakts, ka neraugoties uz minus 60 grādu temperatūru, Sibīrijā notika plaša protesta. Uzskatām demonstrēt, cik ļoti Krievijas iedzīvotājiem, vismaz nozīmīgai daļai, parāda, cik ļoti viņiem ir apnicis šis režīms. Vairāk deputātu uzsvēra, ka līdzinājais startautiskais spiediens nav bijis pietiekams un ir jābūt konkrētām, mērķētām sankcijām pret visām iesaistītajām pusēm, sākot no prokuroriem līdz pašai tiesai, kas klāj ignorēja Eiropas cilvēktiesību tiesas nolemto, piespriežot Navaļnijam apcietinājumu. Runa nav par Navaļnī kā personu, tas ir par tiesiskumu, par cilvēktiesību ievērošanu. Tur, kur cilvēki cīnās par brīvību un aizstāv savas tiesības, mums jābūt līdzās un jārēģē. Saeimas saskaņas frakcija jau pirms balsojuma izplatīja paziņojumu, ka nepiedalīsies balsojumā, jo tic, ka Krievija pati atradīšot savu ceļu demokrātisko vērtību, tiesiskumu un pilsonisko brīvību nostiprināšanā. Balsojumā nepiedalījās arī vairāki ārpus frakciju deputāti. Vai ar tādiem paziņojumiem, kā mēs šodien gribam izdarīt, vai mēs veicinājam tautas saliedietību Krievijā ap opozīciju? Cilvēki varbūt ienīst esošu režīmu, bet viņi ir pret starptautisku iesaisti iekšzemes procesos. Man vienmēr ir fascinējis tas, ka mēs esam tik šausmīgi aktīvi, norādot to, kas ir citās valstīs. Tad piesakās deputāti rindas no pozīcijas, kas ir gatava runāt par šiem tik Latvijai būtiskajiem ārpolitiskajiem jautājumiem, bet tad, kad ir jāizstāv vietējie cilvēki šeit Latvijā, tad klusums, tad pozīcija klusē. Par ārlietu komisijas sagatavoto lēmumu projektu nobalsoja 65 deputāti. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.